Hokejs un visi, kas ir hokejisti, treneri, nu tā politika ir otrā plānā, ja ir virziens pa turieni. Ja cilvēks pēc, nu, teiksim, valsts noteikumiem, nosacījumiem, ja kādus tur pareizi, nepareizi, tā kā cita tēma, bet, nu, ja viņš drīkst spēlēt un ja viņš ir vesels un viņš grib, tad, protams, ka viņam ir jābūt tam, kā es saku, jābūt izlases kandidātam. Un tad, vai viņš ir gatavs vai nav gatavs, treniņu procesu un treneru redzējums, nu, to arī parāda. Un noteikti, ka tā viņam būtu jābūt sastāvā. Nu. Hokeja sabiedrībai laikam gribas dzirdēt skaidru viedokli, jo joprojām visi miglātīts. Šim jautājumam sen vajadzēja būt atrisinātam. Teiksim, mēs visas puses izrunā, pasaka, ka tika pieļauta kļūda, spēlētājs piekrita pats, nepiekrita pats, tam visam bija jābūt izrunātam, pat ja spēlētājs pats piekrita, viņš, teiksim, apzinājās savu kļūdu, paziņo to, ka tā bija kļūda, nesaprata situāciju, un ejam tālāk. Tagad, tad pirms čempionāta, mēs sauksim valdes sēdes un gaidīsim, kāds būs tas gala lēmums. Tam bija jābūt izdarītam vismaz septembrī. Un mēs mierīgi šo sezonu būtu dzīvojuši laimīgi. Viņš jau nenospēlēja. Tur kaut ko tur gribēju, negribu. Es varbūt gribēju tur kaut ko un ko. Nu, precīzi. Tas ir fakti. Ja? Nu, man liekas, nav. Ja viņš spēlēt, nu tā kā, ja es eju uz Kalniņš, nu tad saprotams, nebūt, ka tur jā. Nav jautājumi. Bet ja tur ir bija līgumi, nebija līgumi, tad kāda atšķirība? Nu, ko grib to rakstu? Nu, brīvā demokrātiskā valstī gribēju, parakstīja līgumu, gribēju, bet es jau nespēlēju. Nu, viņš parakstīja, tas ir varbūt, nu, tas nav tā kā, no tā nepalika Krievijas vara, jeb Krievijas armija spēcīgāka, ja, un tur populārāka.